Paskatīties sev apkārt, redzēt blakām notiekošo un atsaukties, ja dzirdi lūgumu palīdzēt. Tas ir aicinājums sabiedrībai no tiem, kuri ir sadzirdējuši un nesautīgi cenšas to darīt. Šobrīd situācija strauji pasliktinās. Ja mēs skatāmies 2 gadu atpakaļ, kad mēs sākām darbību, mums reizi nedēļā jautāja. Tad šobrīd dienā mēs saņemam 2-3 lūgumus pēc palīdzības. Mēs pat cilvēkiem, kam ir biznesa, sniedzam palīdzību, jo tajā brīdī viņam ir krīzes situācija. Mums nav tā, ka mēs prasam, lai mums uzrāda kaut kādas papīras vai kaut kas. Jebkurš cilvēks var nonākt krīzes situācijā. Iesākumā palīdzēts Cēsu puses cilvēkiem, pašreiz pateicoties draugiem, līdzcilvēkiem un atbalstītājiem, tiek aptverta teju visa Vidzeme. Kā uzsver Gints, kopā mēs varam palīdzēt. Tā palīdzība mums, viņa noteikti ir vajadzīga gan no pašvaldības, gan no valsts, gan no līdzcilvēkiem, jo šie apjomi viņi tikai pieaugs. Un mūsu iespējas šobrīd ir tādas, kādas viņas ir. Skatoties uz tālāko, es domāju, ka palīdzību pat varbūt nevajag mums sniegt, bet daudziem līdzcilvēkiem vajadzētu painteresēties tiem cilvēkiem, kas ir līdzās. Varbūt nesūtiet mums to naudu, bet pajautājiet saviem kaimiņam. Varbūt kaimiņam nav ko ēst. Jūs sūtat mums, bet jūsu kaimiņš blakus ir badā. Saņemot lielos energoenerģijas un apkuras rēķinus un godprātīgi tos nomaksājot, nereti makā nepaliek nekas. Savukārt uz pašvaldības atbalstu var pretendēt vien tad, ja atbilsti noteiktiem kritērijiem. Tādēļ kā vienīgais glābiņš, lūgums līdzcilvēkiem, tiesa jāapzinās, ka šī ir īslaicīga krīzes situācijas risinājuma iespēja. Tas ir tāds kā atbalsta punkts, jo, piemēram, bija konkrēts gadījums arī cilvēkam, kad viņi nevarēja iegūt šo te maznodrošināto vai trūcīgo statusu, kas faktiski arī nav viegli iegūstams. Tas varētu arī būt viens no iemesliem arī valstī, ka cilvēkam ir jāatbilst konkrētam tikai šim te ienākumu līmenim, un tiklīdz viņam ir kaut vai viens cents pāri, viņš uzreiz vairs neiekļaujas tajā grupā, kad viņš var saņemt kaut vai kādu arī pašvaldības atbalstu. Un šie te cilvēki ir visbezcerīgākā situācijā. Iespēja palīdzēt grūtās dzīves situācijās. Tā saucas Santas Survils izveidotā grupa, kur visbiežāk izskan lūgums un tiek piedāvāta palīdzība ar pārtiku, apģērbu, sadzīves lietām, mēbelēm un elektrotehniku. Cilvēki raksta un arī zvana un stāsta, ka viņiem tiešām ļoti, ļoti slikti paši un viņiem ir ļoti, ļoti liels kauns. Un mēs pat būtu, ka viņi saka, ka viņi visu mūžu citiem ir palīdzējuši un pat nekad neiedomātos, ka arī viņus var piemeklēt tādu situāciju. Vairāk ir arī gadījumi bijuši, ka cilvēks, piemēram, ir parādos, ja, arī par komunālajiem maksājumiem un viņi pat ir spiesti ņemt šos teātros kredītus un caur to viņi iekrīt vēl lielākās nepatikšanās. Tieši tādēļ līdz ar materiālu atbalstu Ginta Bernecka vadītā biedrība piedāvā arī iespēju izglītoties. Mēs cilvēkiem piedāvājam iespēju finanses apmācības. Kā plānot budžetu, kā tikt vaļā no parādiem, kā sabalansēt savus tēriņus, atteikties no liekiem tēriņiem. Mēs katram no šiem cilvēkiem piedāvājam šos finansiālos kursus arī bez maksas, lai viņi maksā lielu naudu. Un tad, kad cilvēki, kur vairāk kārt lūdz mums palīdzību nepārtraukti, arī beigās negrib ne tos kursus neko vai atsakās, mēs saprotam, ka šie cilvēki nav ieinteresēti neko mainīt savā dzīvē. Viņi ir ieinteresēti tikai lūgt. Un mēs negribam ļaut šiem cilvēkiem iekļūt vēl dziļākās nepatikšanās, tāpēc mēs šo palīdzību atsakam. Kā stāsta Gints, no teju 100 piedāvājumiem iespēju apmeklēt kursus izmantojuši vien 15, līdz tik uz tam vērojama vēl kāda tendence. Daudz cilvēki, kad viņiem piedāvā to makšķeri, ko mēs zinām, ja, kad viņi prasa zivi, viņai piedāvā makšķeri. Lielākā problēma ir tajā, ka cilvēki ne tikai negrib makšķerēt, ņem to makšķeri un makšķerēt, bet viņi prasa, lai tu makšķerē. Un kad tu noķer tādu zivu, kas viņiem nepatīk, viņi saka, nē, mums tādas zivas nevajag, ķer tādas, kā mums vajag. Un tā ir lielākā problēma. Taču kā uzsver uzrunātie vairāk tomēr ir pozitīvie stāsti, un tas arī dod spēku gan pašiem darboties, gan citus mudināt uz palīdzēšanu. Mēs katrs varam būt par varoni kādā stāstā, un mēs nekad arī nezinām, kāda situācija mūs pašas var piemeklēt. Un šī iespēja, ka cilvēki var dalīties un atdot savas mantas citiem, tas ir ne tikai kā palīdzība, bet tā ir arī iespēja, ka nepiesārņot dabu, jo tā manta, kur vienkārši izmest kaut kur, un iespējams tā ir laba manta, bet viņa vēl var kalpot otram cilvēkam. Savukārt, ja runājam par Gintu, viņa dzīves stāsts ir kā liecība, ka katrs savā laikā varam būt gan lūdzējs, gan devējs. 90. gados mūsu ģimene personīgi piedzīvoja tā, ka pāris dienas nebija ko ēst. Un tad mums atveda palīdzības kravu no Norvēģijas, un mēs bijām laimīgi. Un tad es savā sirdī nodomāju, varbūt būs laiks, kad es varēšu kādam tā palīdzēt.
pagāja 30 gadi, un tas ir noticis. No sirds uz sirdi, no rokas rokā un esot kopā. Tā mēs varam viens otram palīdzēt. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.